Madona, kas nereti tiek dēvēta par ziemas galvaspilsētu, sevi pierāda arī šogad. Līdz ar pirmajiem ziemīgajiem apstākļiem, madonieši jau vairāk kā nedēļu slēpo un pieejamību kvalitatīvai trasei Smeceres silā nodrošina gan ziemas prieku cienītājiem, gan profesionāliem sportistiem, tostarp kaimiņu valsts Lietuvas biatlonistiem un Latvijas jaunatnes izlasei. Do tajā brīdī viss ir ideāli, gan drīz vai. Principā var braukt ar labām slēpēm, nekur nevar viņu saskāpēt un vakardien vēl drusiņi bija tā sliktāk. Ledus bija apakša, bet tiesnīga 5 cm un viss ok, baigi labi tagad. Bet kāpēc par labu treniņu vietē ir Madona? Nu, tā ir uz dotu brīdi laikam, mums Latvija ir vislabākā bāze, ja, kur ir nu, tādas iespējas uz vietas dzīvot un uz vietas trenēties. Ja. Principā, nu, priekuļu bāze vēl ir mums labā aluksne, bet nu, šeit, es domāju, vislabākie apstākļi. To apliecina arī jaunie biatlonisti, kuri Madonā izvadījuši jau trešo treniņu nometnes dienu. Kā trase? Brīnišķīga trase, brīnišķīgs laiks, viss ļoti labi. Šī trase pēc būtības tāda vidējas grūtības. Nu, trase es uzskatu, ka ir pieteikami labi, lai nebraukt uz ārzemēm, ka šeit var trenēties. Tāpēc liels paldies federācijai, kas nodrošina šo nometni, ka mēs šeit varam atrasties un trenēties kopā un tā kā audzēt līmeni kopsumā visai Latvijā. Šobrīd šī tas ir vienīgais variants Latvijā, kur trenēties. It kā vēl, ja būtu visur ziem, tad vēl varētu Siguldā, Cēsīs, arī pie mums Talsos varētu, bet nu, tā kā te ziema ir vairāk nekā citur, tad te ir vislabākais. Savukārt brīvdienās un vakaros te jaušama vēl krietni lielāka rosība, jo trasi izmanto arī aktīvā dzīvesveida piekritēji. Protams, cilvēki jau nāk, jo ir trases, ir cilvēki. Arī apgaismojums darbojas katru dienu līdz pulkstens 9:00 ir pieejams, tāpēc arī diennakts tumšajā laikā, kā saka, līdz pulkstens 9:00 vakarā var slēpot. Un darbdienās, protams, dienas vidū ir mazāk cilvēku un kā saka, pieaugušo var būt, bet jaunieši slēpo, bet brīvdienās tad arī visas dienas garumā, jo pieejamas ir arī ļoti daudz meža trases, kur nav gaisma. Apgaismots ir 2,5 km aplis. Līdz tek uz tam Smeceres silā noris vēl pēdējie hidrantu sistēmas būvniecības darbi, kas uzsākti pateicoties projektam, kura rezultātā rudens pusē tika izbūvēts arī asfaltēts iebraucamais ceļš. Faktiski hidrantu sistēma ir ierakta un izbūvēta, ir atlicis uzstādīt un izbūvēt vēl sūkņu stacijas māju un uzstādīt sūkņus, kas drīzam arī būs pabeigti, lai varētu sekmīgāk un ātrāk saražot mākslīgo sniegu, kad dabīgā nebūs tik daudz. Taču neraugoties uz brīžiem pesimistisko laikapstākļu prognozi, kas paredz, ka ziema atkal atkāpsies, sporta pasākumu plāns Madonā esot jau krietni piepildīts. Nākamās nedēļas nogalē paredzēts, ka varētu notikt Latvijas ziemas čempionāts orientēšanās sportā. Tāpat jaunā gada sākumā janvārī biatlons visiem, uz kuru aicināsim piedalīties jebkuru cilvēku, kas grib pamēģināt biatlonu. Februāra otrajā pusē tautas slēpojums, kas varētu būt 25 km distances garumā. Jāpiebilst, ka šobrīd aktīvi slēpo ne tikai Madonā, bet arī blakus esošajā Gaiziņkalnā. Šobrīd Gaiziņkalnā jau darbojās distanču slēpošanas trase, kas ir sagatavota 2,5 km garumā, un bērniem savukārt jau ir atvērta kameru trase, jeb tubingu trase. Un Gaiziņkalnā šodienas Gaiziņkalna atpūtas bāzes Gaiziņkalna saimnieks ir izmērījis, ka dabīgā sniega sega jau ir 26 cm. Taču tas nav vienīgais fakts, ar ko lepojas Gaiziņš, jo šīs nedēļas nogalē te tiks atvērta arī Latvijā pirmā šīs sezonas kalnu slēpošanas trase, pie tam 100% ar dabisko sniegu.